Nu jā, un arī turpinot par laika apstākļiem aizvadītajās brīvdienās Latvijā bija gan saule, gan lietus, un arī pat sniegs bija. Mainīgi laika apstākļi saglabāšoties arī tuvākajās dienās. Bet vai joprojām spēkā ir šīs prognozes par 20 grādu siltumu lieldienu brīvdienās? To mēs uzzināsim tūdaļ no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojies mums uz sarunu. Tom, labrīt. Labrīt, labrīt. Stabilizācija laikapstākļos ir gaidāma vai tomēr ne? Mēs tad tā diezgan sarauztīti. Esam tā kā laiviņā pa viņiem. Nē, nav siltums nāks, bet noteikti nevajag atcerēties, ka tas siltums, par kuru mēs jau ilgi runājam, ko pagājušās nedēļas, ka kā atnāks, tā paliks. Pat lieldienu brīvdienas nebūs tā, ka ar stabilu noturīgu siltumu pirmais siltums parādīsies, pirmais vilnis būs trešdien, ceturtdien, tad piektdien lietus un tāda neliela attēlpa, tad sestdien, svētdien atkal temperatūra paaugstināsies. Šeit mēs kartē redzēsim, tulīt es ceru ar krāsām, kā izskatīsies tā gaisa masu kustība, reku no pirmdienas, tātad tā zilā krāsa vēsums visā Eiropā, un tad trešdien, pirms parādās zaļie, dzeltenie toņi, kad gaisa temperatūra strauji paaugstinās, piektdien atkal mazliet vēsāks un sestdien, svētdien atkal siltāks. Nu redzams, ka dienvidaustrumu Eiropā siltums, Skandināvijā ziemeļos saglabājas augstums, un tas nav tālu no mums. Tas ir tepat prognoze arī vēl var mainīties, ka tās augstās gaisa masas tomēr pavirzās vairāk uz mūsu pusi, bet kas vēl vairāk jāņem vērā piekraste. Jo, piemēram, ceturtdien, valdot dienvidu austrumu vējiem, Liepājnieki dabūs siltāko laiku Latvijā. Tur būs 17 grādi. Savukārt, tad, kad nāks tieši tas lieldienas siltums, tas nāks ar dienvidu rietumu vējiem. Un tad tie potenciāli šobrīd prognozēs joprojām lieldienās pirmajās uzrādās 20 grādi dažviet Zemgales austrumos, Latgalē, Vidzemē. Bet Kurzemes piekrastē ar dienvidu rietumu vēju, tas nozīmē vēsu laiku tikai plus 5, plus 7 grādi, iespējams pat tāda augsta migla pavasaros, kas bieži nāk no jūras, ko, es domāju, Liepājnieki, Ventspilnieki ļoti labi zina un katru gadu piedzīvo. Tā, ka tādas augstuma ziemas pazmas ik pa laikam atnāks. Un turklāt arī pēc tam aprīlī vēl izskatās, ka iespējams vēl ne tikai salnas, naktīs neliels sals, bet arī sniegs ar to jāreķinās. Nevajag domāt, ka nu pat būs tādam ļoti siltam pavasarim vārta vaļā, jo šīs siltās gaismas, kad pie mums temperatūra pakāpjas ir 15 vai 20 grādiem marta beigās, aprīļa sākumā, nu, tās ir jāuztver kā viesi pie mums. Tas nav siltums, kas ir radies kaut kur tepat, tas nāk no ļoti tāliem dienvidiem un bieži vien tas tā atnāk, pasveicinās, atrādās un aiziet atpakaļ. Tas nav nekas pie mums paliekoši. Turklāt arī, ja svētdien pirmajās lieldienās būs tie 20 grādi, tie būs viena no agrākajiem vēsturē. 30. Marts ir vēsturē zināms datums, kā pirmie plus 20 grādi, kas visagrāk atnāk, tas bija ļoti tālajā 68. Gadā, kad Rīgā, Dobulē un Mērsvegā bija 20 grādu siltums. Nu, tad šogad izskatās, ka tas varētu notikt 31. Datumā. Parasti tomēr tas ir aprīļa otrajā pusē, pat ir gadi, kad tikai maija sākumā ir pirmie 20 grādi. Tā kā šoreiz jāsaka, pavasaris ir ļoti laicīgs, lai gā mums šķiet, ka tas stiepjas ilgi un garu un gribam ātrāk to siltumu, bet tas ir laicīgs un gan silts. Un tu par to stabilitāti runāji, nu es saklausīju tāda divu dienu stabilitāte tā varētu būt. Aptuveni, jā. Trešdien, ceturtdien siltāks, piektdien pauzīte, sestdien, svētdien atkal un nākamās nedēļas sākumā tad atkal varētu būt kāda tā ziemas pazmiņa. Bet es vēl tikko teicu ziņās par tām ugunsdzēsēju bažām par gaidāmo silto laiku, vai tām tad ir pamats, jo ja tu saki, ka tomēr visu laiku viļņojās un tad tas siltums kā viesis atnāk un tad atkal ir vēs, vai tomēr... Tas svarīgi nevis siltums, bet sausums. Sausums vairāk, jā, bet es domāju, ka tas būs pietiekami, jo kā tu ziņās minēji ugunsdzēsēju analīzi par pagājušo gadu, kad tur vēsums un mitrums varbūt ir līdzējis. Pagājušā gada aprīlis maijs bija sausākie, viena no sausākajiem vēsturē. Tur būtu jāpaskatās precīzāk datos. Es gan drīzāk cerētu, ka tā varbūt ir iedzīvotāja paradumu maiņa, bet lieldienu brīvdienās laiks būs pietiekami sauss, pietiekami silts, diemžēl, lai ugunsdzēsējiem darba potenciāli varētu būt gan daudz. Jācer, ka cilvēki vairāk izmantos laiku, lai atpūstos nevis... Citus nedarbus arī. Jā. Bet, ja mēs par to siltumu runājam, par saules statistiku varbūt, tas, kas līdz šim ir zināms, protams, marts vēl nav noslēdzies, ko var pateikt, vai martā saulēm dienu ir bijis daudz vai maz? Jo jā, šķiet, jau, kā, protams, ka iet vairāk nekā 6 stundas decembrī, ja tas ir skaidrs. Pagājusī nedēļa bija ļoti pelēcīga, un tas radīja tādu sajūtu, ka pavasaris mūs mazliet krāpj, pieviļ, bet marta pirmā nedēļa bija izcila saulaina, ko esam paspējuši aizmirst, tas to visu martu kopumā padara par
normāli saulaini. Un tā kā vēl līdz marta pēdējām dienām nedēļas otrajā pusē būs saulains laiks, Latgalē šo martu varēs saukt pat par ļoti saulainu. 140 stundas ir tas vidējais rādītājs, kas pēdējās 10 gadēs martā parasti mūs aplaimo ar sauli. Tad Latgalē tās jau būs tuvākajās dienās sasummējušās šīs 140 stundas. Nu, Kurzemē ir bijis mazliet mākoņaināks, bet kopumā es teiktu normāls marts un siltāks nekā parasti. Mēs šobrīd dzīvojam ar vidējo temperatūru 2 grādus virs klimatiskās normas, lai gan arī man nejūtās tā brīžiem un daudziem tā nejūtās. Marts ir silts. Normāli saulains marts. Paldies. Paldies tom, jā.